tās sajūta pirms tam nebija bijusi dzīvē. Ir tāds sajūts, ka viņas no jauna tā, ka nāk un ka tu jūs nodzīvos kādu laiku, tad tu ar vienu lielāku vērību tā, ka sāc piegriezt tām emocijām vai situācijām vai sajūtām, kuras nekad pirms tam nav bijušas. Es viņu nevaru aprakstīt, es viņu nevaru nodefinēt. Kaut kāds tāds mākonis, īstenībā viņš arī nav beidzies, es tikai tagad no viņa lēnām eju vaļā. Es pirms tam biju mēģinājis to iztēloties, kā tas būs. Es biju domājis, ka būs tās emocijas, nu tādi, ka tur nav tās asars, tu nevar noturēties vai ko. Nekā nebija tajā brīdī, nekā vienkārši tāds tā kā mākonis apkārt. Tūkstoš17. Gada 4. aprīlis. Hokeja komanda Kurbats pirmo reizi kļūst par valsts čempioniem hokejā. Pirms 4 gadiem viņi debitēja spēcīgāko komandu sabiedrībā. Ar 4. Mēģinājumu viņi spēja sasniegt virsotni. Tu esi lasījis Kurbatu pasaku, tu zini, kā viņi beidzās. Viņi beidzās. Kurbats uzveic 9 galvu un beigās raganai viņš pārnetiek un ragana viņu nokauja. Un tas bija tas, ko es domāju, jo tā ir viena no tām retajām pasakām latviešiem, kur beidzās ar tā kā sliktām beigām. Un es uzdevu savu tos jautājumus, vai tas jau nav iekodēts? Vai Kurbada vārds vai jau nav iekodēts? Man bišķi paveicās viņu izlikt, man var teikt tieši uz nojas. Nemērķēja turpināt bakstīju viņu, paskatījos viņu jau vārtos. Sajūtas vienkārši neaprakstāmas. Tad, kad Edgars iesit, tad es sapratu, es jau zināju, ka būs. No bezcerīgas situācijas finālsērijā 0-3 komanda spēja uzvarēt 4 spēles pēc kārtas. Mana bērnība varētu teikt, ka nebija tāds rožudārs beigais. Vecāki nebija situēti, cilvēki bija, mamma strādāja kultūras ministrijā. Tēvs bija prorāps celtniecībā un nebija tās toreiz padomu laikā tā neko tur. Mēs Jaunciemā dzīvojām pie Ķīšezera, blakus Ķīšezers bija protams, ka bija tā doma bija trenēties, bet nebija iespējams. 11. vai 19. autobusu viņi sāk iet 5. no rīta, nokļūt līdz Daugavai vai līdz sporta pilī, tas vienkārši nebija iespējams. Un vecākiem arī tajā laikā jau toreiz tam bija jābūt kādam finansēm apakšā, lai varētu izvadāt to visu. Anda sapnis par hokeju atgriezās spēka gados. Viņš kopš 90. Gadu vidus aktīvi attīstīja savu loģistikas biznesu. Kopš 96. Gada komanda piedalījās Latvijas pirmās līgas turnīros, kur Allež lūca čempionu laurus. Tas vienkārši mēs bijām draugi kopā, kas poši pavadīja laiku, uz ledus braukāja pa turnīriem. Tā viss tas gāja, ja tu runā pamatierēm. Tā vienkārši. Savukārt, virslīga, tas ir pavisam cits stāsts. Es ļoti ilgi kultivēju sevī šo domu pa virslīgu, un es laiku uzdevu jautājumu, kāds ir mērķis, kāds man ir mērķis ar to, ka mēs nokļūsim virslīgā. Kāds ir tas mērķis? Andis mūs ir atvedis uz Rumbulu, tur, kur kādreiz atradās lidlauks, pašlaik norit aktīvu būvniecības darbi Kurbats komandas hokeja hallē, kuru plānots atvērt jau vasarā. Turklāt drīzumā tiek paredzēts veidot arī hokeja piramīdu. Mēs redzam to tā. Mēs tādā veidā gribam dalīties ar sabiedrību. Mēs gribam iedot iespēju jauniešiem. Jo es sapratu to, ja mums būs no sākumā lielā komanda, tad mums būs vieglāk pēc tam ar to lielās komandas, teiksim, to vārdu, paņemt to visu. Nu, mēs esam sākuši no otras puses. Daudz domāju, ka nu, tad mēs uztaisīsim komandu, Ans dabūs kausu, tur viss, tad ar to arī viss beigsies, noliks to kausu un arī pametīs to visu. Paldies Dievam, tā iespēja tāda, ka man nav vispār tādas muļķīgas domas jādomā. Un viss, kas ir, tagad mums būs virslīgas komanda, mums visam būs noteikti sporta skola, un jaunieši varēs lēnā garā tikt līdz tam visam, un tā piramīda tiks veidot. Paldies Dievam! Vēl jau vairāk ir jāsaprot to, ka mums ir jābūt sociāli atbildīgiem. Mēs esam ļoti maza tauta. Uz doto brīdi, kas ir lielākā problēma? Problēma tā, ka mums nav savas nacionālās armijas. Ir jāsaprot to, pa ko tik maz šobrīd kāds runā. Genofonds, viņš
te ka lēnām viņš paliek švakāks latviešiem. Un pa viņu ir jādomā. Un tā ir elementāra iniciācija, ko jaunietis iziet, kāpēc tā armija ir vajadzīga. Viņam, jaunietim, vīrietim, lai viņš varētu dot sievietē bērnus, viņam ir jāaiziet iniciācijas process. Tas tā kā vispār, tas tā kā ir skaidrs. Tas tā kā neviens vienkārši par to neiedomājas un pārāk maz par to runā. 16, 17, 18 gadi, tas ir tas brīdis, kad jaunietim ir caur grūtībām pārvarot sevi, ir jādabū un jāpāriet vīriešu kārtā. Kā to var izdarīt? Tikai caur grūtībām, caur sportu. Tas ir viens no tiem veidiem. Andis ar komandas līderiem ir ieradies kādā mājas pagalmā Baltazarā. Tikšanās ar Latvijas vienu no kaislīgākajiem hokeja treneriem Evaldu Grabovski ir īpaša. Treneris jau krietnu laiku nevar aktīvi palīdzēt komandai hokeja halē, bet viņa devums spēlētājiem finālsērijā un iepriekš ir īpašs. Noārt fasādu, kur ārt pasaulē, un veic iekšējo darbu ar sevi. Es domāju, ka tas ir tāds grāmatas vērts, tie stāsti, tas, ko viņš ir ielicis tur iekšā no tā visa. Un viņš rakstīja, jā, ka skatieties šovakar, kā boksēsies Maiers Briedis, un skatieties viņa acīs, un skatieties, kā viņš domās un kā viņš redzēs to, vai ir jāstrādā no aizsardzības, vai ir jāstrādā no uzbrukuma, un kādas lēmumus viņš pieņems, skatieties uz viņu. Un es domāju, ka kāds arī skatījās un kaut ko ieraudzīja no tā visa. Čari, reku mūsu līderis! Labākais spēlētājs šodien! Čari! Starp nogurumu, uzvaras ekstāzi un šampānieša šaltīm. Es vēlos tomēr noskaidrot galveno. Kas ir panākuma atslēga? Viena atbilde – mērķis. Ja tev nav dzīvē mērķa, tu nedzīvo. Ja tev ir mērķis un tu ej uz viņu, tas nozīmē, ka tu dzīvo. Sports ir viens no tiem veidiem, kā tu vari sasniegt mērķi, kā tu vari iedmesmot citus ar to un kā tu vari parādīt citiem, ka ir jāiet uz mērķi. Man atbilde – mērķis.